Re, viss ēters ir te! Šajā rīta siltumā arī turpat vecrīgā finanšu ministrs Jānis Reiris dosies uz Saeimu ar simbolisko budžeta portfeli. Tādējādi nododot nākamā gada valsts budžeta apspriešanai parlamentā, nu tāds notiek katru gadu. Un šobrīd Jānis Reiris mums ir studijā pievienojies. Labrīt! Ir līdzi tas portfels līdzi? Jā, bet es domāju, ka es laikam mētelī tomēr iešu no finanšu ministrijas uz Saeimu. Būs pa Bet paukšt. Jā, budžeta portfels ir, šis simboliskais budžeta portfels, kurām nu jau ir vairāk nekā 20 gadu, un kas ir interesanti, ka pirmais portfelis, pirmais budžets, kuru nes, bija tātad 1997. Gadā Roberts Zīle, un šis budžets bija 1,8 miljārdi eiro. Nedaudz virs miljārda latu, kas ir tagad 1,8 miljārda eiro. Tagad ir 9,4 miljārdi, tas ir 5 reizes pieaugums. 20 gados budžets ir pieaudzis 5 reizes. Tā kā, nu, tāda statistika arī. Valdība vairākkārt ir paudus, ka šis budžets, kura dokumentācija tātad būs portfelī un kuru nodosiet apspriešanai un vēlāk arī balsojumam Saeimā, ir tāds tehniskais vairāk. Un vairāk pilda iepriekšējās valdības dotos solījumus iedzīvotājiem. No premjera arī izskan, ka šī valdība, tātad, kur jūs esat finanšu ministrs, mantojusi nesaimniecisku budžetu. Kāds jūs kopējas komentārs? Nu, es gribu pateikt, ka šis budžets tiešām ir tehnisks budžets. Valdība veidojušās partijas nolēma, lai neaizkavētu budžetu, jo tikai tehniski nodrošinot budžetu mums bija nepieciešams ar visiem saskaņojumiem Eiropas Savienībā bija nepieciešami 2 mēneši, tātad šis posms. Ja mēs vēl sāktu veidot politikas, tas aizņemt ilgāk laika. Un ir svarīgi, lai budžets būtu, lai būtu skaidrība cilvēkiem par atalgojumiem, par tām investīcijām, kas ir iespējams, un tāpēc mēs nolēmām veidot tehnisko budžetu, iesniedzot budžetu, kādu iepriekšējā Saeima nobalsoja vidējā termiņa budžetā 19. Gada, plus jau šī Saeima, jaunais Saeimas sasaukums, piebalsoja klāt vēl kāds 180 miljonus. Mediķu algas? Mediķu algas, tātad policistu pabalsti par izdienas gadiem iekšlietu un tieslietu sistēmā strādājošiem. Tas neiecina par budžeta attīstību, tas viss ir. Tas viss ir. Rīt padarāms galds nav. Ne, iekrītas priekš, tas tā ir laba zīme. Labāk nekā iekrīt atpakaļ. 7,2 miljoni ir manīvāl rekomendāciju risināšanai. Nu jā, dažādas pozīcijas, par ko mēs šorīt arī stāstījām. Dažādas pozīcijas, jā, jūs ļoti precīzi jau šīs pozīcijas izstāstījāt. Un praktiski tad arī šis budžets tāpēc arī ir tehniskais. Jā, nu, būtisks jautājums jūs arī minējāt, un arī mēs jau stāstījām par dažādām pozīcijām, kur dažādu nozaru pārstāvjiem ir celts atalgojums. Skolotāji saka, mēs esam apdalīti. Un skolotāji dienā, kad Saeimā būs pirmais lasījums budžetam, diezgan plašu un vērienīgu protesta akciju soli, apmēram 2,5 pedagogu pie Saeimas, pulcēšoties 2,5 tūkstošus, atvainojos, jā. Un līdz ar ko, nu jā, būtisks jautājums, skolotāja algas. Skolotāja saka, ka nav pildīts solījums. Praktiski šādā īsā termiņā nav un nebija iespējams saprašu sistēmu un situāciju. Izanalizējot, tātad nebija iekļautas šīs pozīcijas ne iepriekšējā budžetā, ne Saeimā. Izanalizēt situāciju, mēs esam nonākuši pie slēdziena, ka divos gados, un šeit es gribētu pateikt, ka šī reforma nav tikai atalgojuma reforma. Šī reforma, galvenais jau mērķis ir šai reformai, lai mēs sagatavotu bērnus dzīvei tādā veidā, lai viņi pastāvīgi varētu dzīvot. Bet diemžēl tā situācija, un es ļoti labi pārzinu šo situāciju, strādājot labklājības jomā, tāda nav. Un ir nepieciešams veikt gan izglītības reformu, gan skolu optimizāciju, jo ir skolas, kuras nenodrošina pilnu programmu, lai bērni varētu iekļaut, bērns iekļautos dzīvē. Praktiski dažiet, pat es varētu nosaukt, tā ir sociālās pieskatīšanas vieta. Skola ir sociālās pieskatīšanas vieta? Sociālās pieskatīšanas vieta. Un ko mēs tagad varam pārliecināties? Ja bērns ir labi izglītots, viņš iestājās augstskolā, viņš var dabūt darbu šeit. Ja viņš nevar iestāties augstskolā pēc pamatskolas, bet viņš pamatskolas, viņš dabūn specialitāti, buldozerists, virpotājs ar programmēšanas iespējām, metinātāji, viņi dabūn darbu šeit. Ja
bērns beidz nesagatavots dzīvē skolu, viņam ir divas izējas, vai nu iet pēc pabalstiem uz pašvaldībām, vai nu braukt prom. Līdz ar to, un tik īsā laikā, es domāju, neviena valdība nevarētu saprast, kas ir noticis, kāpēc reforma jau ir divi gadi, ir ieguldīta 60 miljonu papildus atalgojumu šajos divos gados, 57 miljonu, un ir nevis skola optimizācija notikusi, bet kā mums stāsta arotbiedrības ir par divām vidusskolām vēl vairāk palicis. Tas, ko jūs sakat? Praktiski, un Šuplinskas kundze ir uzsākusi darbu, jo mēs vispārējā vienojamies, ka mēs darbu pie 20. Gada budžeta uzsāksim no aprīļa, kad pieņemsim šo budžetu. Šuplinskas kundze jau aktīvi strādā, braukā pa reģioniem, tiekās ar skolotājiem, tiekās ar skolēniem, jo šī reforma arī skolēniem. Tātad... Un es domāju, ka tas, ko mēs arī esam solījuši, ka no 2020. Gada 1. Janvāra šis algu pielikums, kurš bija indikatīvs, nevis noteiktais, kurš paredzēja, ka šie avoti ir no trīs daļām sastāv. Viens avots ir skolu reforma, otrs ir pašvaldības, un tad ir valsts solidārā ieguldījumā. Es varu mēģināt norezumēt jūsu tādu kopējo ziņojumu skolotājiem. Vai es pareizi sapratu? Tātad, principā, ņemot vairāk to, ka Latvijā izglītības finansējums nav būtiski zemāks, kā mums kaimiņu valstīs. Mums ir viens no augstākiem finansējumiem. Un ņemot vairāk to, ka nauda skolotāja algām bija paredzēta no tā, ko mēs iegūstam likvidējot, būsim godīgi, neefektīvās skolas. Ne tikai no tā, tātad trīs avoti. Pirmais – neefektīvās skolas, otrs – pašvaldības finansējums un trešais – valsts finansējums. Un jūs tātad aicinat skolotājus, teiksim, ar izpratni solidarizēties un virzīt, palīdzēt šo reformu vismaz idejiski virzīt? Tātad mēs, pirmkārt, valdība mēnešu laikā nevar saprast, kas ir noticis, kas notiek ar reformu, jo reformā neparedzēja, tādā datumā būs tāda alga. Pirmkārt, tur ierakstīts indikatīvs grafiks. Un otrkārt, kādā veidā tiek šī algu pielikums finansēts. Tātad vienīgais, kas ir izpildījis nosacījums, ir valsts. Divos gados ieguldīt papildus 57 miljonu, tā ir ļoti liela nauda. Un mums pieaug vidusskolas skaits pa divām vēl. Samazinoties bērnu skaitam, pieaug vidusskolas skaits. Ko ļoti liels izaicinājums katrā ziņā? Pašvaldība atbildība, bet te arī nevar teikt viennozīmīgi, jo ir pašvaldības, kuras godīgi veic reformu, bet ir pašvaldības, kuras vienkārši formāli to dara, un tas ir arī bija ziņojums izglītības kultūras komisijā Saimā, kur parādīja, ka vienkārši nomainot amatu nosaukumus, viss paliek pa vecām. Jā, liels izaicinājums patiešām gan nozares ministrei, gan valdībai kopumā tikt. Galā uz nākamo gadu ar šo jautājumu. Mediķi ir tie, kuriem liels papildu finansējums, lai celtu mediķa algas, bet šis ir trešais un līdz ar to arī pēdējais gads, kad Eiropas komisija pieļauj atkāpi budžeta deficītā. Šeit es paskaidrošu, no Eiropas komisijas atkāpes neviens cents nav ieguldīts atalgojumā. Atalgojums ir no valsts budžeta. Tātad pagājušajā gadā mēs piešķīrām 85 miljonus un šogad arī Saeima nobalsoja papildus vēl tiem pagājušā gada 85 miljoniem 85. Ja mēs salīdzinām pret diviem gadiem, tie ir 160 miljoni, bet tie visi ir no valsts budžeta. Atkāpe, no atkāpes tika finansēts tikai reforma, tātad ieguldījumi infrastruktūrā, ieguldījumi saucamajos koridoros, kas bija gan vēža slimniekiem, gan vēl dažām kategorijām, bet neviens cents neaizgāja atalgojumā. Tas nozīmē, ka par 2020. Gadu domājot, mediķiem nebūs kritums algām? Nē, nekādā gadījumā. Tas arī bija Eiropas komisijas nosacījums, veidojot šo atkāpi, ka mēs nedrīkstam, un ļoti pareizs nosacījums, ka nedrīkst šo naudu guldīt algās, jo pēc tam, kad šis finansējums beidzās, tad atkal nav kur viņu atrast. Līdz ar to valsts finansēja no valsts līdzekļiem. Ministrs kungs, mēs sakam lielu paldies, ka atradāt laiku būt mūsu studijā. Jums šodien gara diena un lai smags portfels. Paldies. Paldies jums. Paldies. Paldies.